Fantāzijas filma ar spraigiem pavērsieniem Hamelinas stabulnieks tiek balstīta uz patiesas teikas. Tās darbība risinās mūsdienās nelielā Vācijas ciematā, par kuru šobrīd pārtapusi Casvaina, savukārt pilsētē no ciemata skolu. Filmas režisors atzīst, ka izvēle bijusi starp vairākām valstīm, par piemērotāko atzīstot tieši Latviju. Palīdzējām vasarā ar to, ka izrādījām pili, tikāmies tieši mēs turisma centrs ar operatoriem, ar režisoru, staigājām, viņi vērtēja, ko viņiem vajag. Casvainas vārds izskan pasaulē, un mēs esam tikai priecīgi, vienmēr jau atsaucas uz jau tām filmām, kas ir filmētas, un visi ar lepnumu stāsta un pazīst, un atpazīstamākā, protams, ir Melnā vēža spīlēs latviešu filma, un visi jau ir vienmēr priecīgi, tāpat nesen bija filma Sonāte, kuru šeit filmēja, un tā, ka nu, mēs tik ceram, ka šī filma arī būs tikai un vienīgi jaukas atmiņas visiem, gan vietējiem, gan filmēšanas komandai. Filmas tēlos iejutīsies ārzemju aktieri, tostarp kinozvaigznes no Holivudas, bet vairākas nozīmīgas lomas uzticētas arī pašmāju aktieriem. Tas man Beata Hofmeista, pils virsdirektori. Izaicinājums ir tieši vācu valoda, jo es arī provies godīgi pateicu, ka vācu valodas man nav, bet tās pāris frāzes, kas bija jārunā. Režisors bija apmierināts un teica, nekas tev būs skolotājs iemācīsies. Nu, tagad es ar to nodarbojos. Izņemot režisoru, operatoru un galveno mākslinieku, uzņemšanas laukumā strādā ļoti daudz kino jomas speciālisti no Latvijas. Esmu pieradusi uz laukumu pie dažādām valodām, pie dažādām mentalitātēm. Man šķiet, ka šie radošie cilvēki visā pasaulē ir daudz maz līdzīgi, jo tu strādā, tas nav svarīgi, kādu nacionalitāti tu pārstāvi. Svarīgi ir tas, ko tu rādi, ja? Un tās visas komandas darbs ir tas radīšanas process. Mēs, ka tas ir visā pasaulē līdzīgi. Jā, varbūt rokraksta atšķiras, ja? Atšķiras, kā režisors strādā ar aktieriem. Bet nu, tas uzdevums visiem ir viens, lai beigās ir labs, skatāms un interesants projekts. Lieli ieguvēji filmas tapšanas procesā, kā atzīst viņi paši, ir arī māsu skatu dalībnieki. Noteikti atcerēšos to pieredzi. Es gribu būt aktieris nākotnē, un tāpēc man arī patīk viss, kas ir saistīts ar filmēšanos un teātri. Mēs runājām ar aktieriem, un tas man ļoti patika, un mēs varējām izstāstīt daudz ko par sevi un uzzināt arī daudz ko par aktieru dzīvi. Pati pieredze varētu būt, kad kaut kas jauns, tērpi, katram ir savs uzdevums. Ir ļoti interesanti. Slavenības, ko mēs iepazinām. Arī, kad mēs runājām ar slavenībām, tad tā liekas tāds wow, kad mēs tiešām ar viņiem runājam. Vienmēr gribējis iekļūt filmā, kur pēc tam var redzēt, ka tu tur esi piedalījies. Interesantākais uzņemšanas procesā ir tā, kādu uzmanību pievērš detaļām, gaismām un beigās arī baigi smuki izstāst. Lai arī filmēšanas komanda cenšas ievērot visus epidemioloģiskās drošības pasākumus, nav zināms, vai filmēšana būs iespējama līdz 6. decembrim, kāds paredzēts šobrīd. Ja tas izdosies, filmas pirmizrāde gaidāma jau nākamā gada rudenī. Ramons Zariņelvis Cāzars, Vidzemes televīzija.